Un tagad ieslēdzam visu, visu telpu uz visām pusēm. Cik jūs plaši varat? Ar mums jau ilgstoši strādā Inga Krasovska. Un viņa ir mums devusi ļoti daudz tieši attiecībā uz kustību. Mēs ļoti nomierni pieejam jebkurai režijai, dziesmas saturam un atspoguļam to arī savās kustībās dziesmās. Un tas ir tas, kas mūs arī vieno, tas ir tas, kas mūs atbrīvo un piešķir katrai dziesmai tādu dziļāku saturu. Tas nav tā, es nostājos statiski un dziedu, bet es iekšēji iemācos dziedāt ar iekšējo balsi un rādīt to skatītājiem un klausītājiem. Es redzu, ka meitenes ir ļoti atvērušās manu mēģinājumu laikā. Viņas ir atradušas daudz, manuprāt, dzīvāku pieeju visam tam, ko viņas dara. Jo tad, kad es atnācu šo kori, tad es gribētu tā kā salīdzinājumu pateikt, ka man bija tāda sajūta, ka es ieraudzījusi gliemežvāku, kas ir jūras krastā, kas it kā ir tā kā viss. Un tad lēnām, tiešām ļoti lēnām un maigi pieskaroties šim gliemežvākam, viņš ir atvēries man. Un es ieraudzīju tos dārgumus, kas šajās meitenēs ir. Kuris balta ir tiešām saulainākā manas dzīves puse. Es ļoti mīlu visu procesu, kas notiek ar baltu, ir īpaši katru mēģinājumu. Es tiešām izbaudu katru mirkli, kad es jūtu to, ka es vienkārši esmu laimīga, ka es varu strādāt ar šo kori. Man koris ir iespēja atslēgties no ikdienas darbiem un satikt foršas draudzenes, foršas meitenes un kopā plecu pie pleca muzicēt, un tas ir ļoti liels emocionāls piepildījums. Kopīgie pasākumi tie, kas ir, un lielākoties tie mums ir koncerti, tie ir mēģinājumi un tie ir braucieni. Mēs vienmēr esam draudzīgas, mēs īstenībā esam ļoti jautras un arī nebēdnīgas, kas dažreiz diriģentē sagādā galsaps.